pazemojuma sajūta, redzot kā citavu mammu un brāli, bet tu nespēji palīdzēt, jo projām man ir prātā. Tā saka kuldīdznieks Kristaps Kaņuks, kurš var pārvietoties ar citu palīdzību tikai ratiņkrēslā. Vairākiem cilvēkiem mūzikas festivālā Kuldīga dimda apmeklējums beidzās ar dažādām traumām slimnīcā. Viņiem pēkšņi uzbruka ar dažādiem priekšmetiem bruņojies agresīvu jauniešu bars, kurš savus upurus nešķiroja ne sievietes, ne invalīdus. Vairāk stāstā Skrūnas TV. Mūzikas festivāla Kuldīga dimta kuldīdznieku Kaņuku ģimene ļoti gaidīja, jo vairākas grupas īpaši iecienīs vecākais dēls Kristaps. Slimību laupījusi viņa iespēja pārvietoties pašam savām kājām, bet viņš ir sabiedrisks un īpaši iemīlējis mūziku. Arī pats raksta dzeju, bet plašāka sabiedrība viņa ir iepazinusi kā regulāru dalībnieku labdarības koncertos nāc līdzās. Tomēr šai reizē mūzikas festivāls palika neizbaudīts. Kuldīgas skateparks atrodas līdzās estrādē, pasākuma laikā teritorijas tiek nolobežotas un arī šai reizē skateparks bija pieejams ikvienam, bet estrādē ieeja tikai ar biļetēm. Starplaikā, kad grupas mainās, mēs iznācām ārpus teritorijas un piegājām pie otra dēla. Mēs ļoti jauki čilojām. Daudz bija atbraukuši, kas sen nebija bijuši Kuldīgā, satikās. Sajutām, ka tūlīt tranzīts nāks uz skatus, jau uz promiešanu bijām. Un tad notikās tas vaiprāts. Ingu un Atceres viss notika tik zibenīgi, ka nav varējis pat attapties. Bariņš jaunieši bez redzama iemesla uzbrucis kādam jaunākā dēla draugam un kautiņu karstumā no ratiņkrēsla uzbrucēja izgāzuši Kristapu. Kad Ingu un Krists uzrunājuši viņus, kāpēc tik brutāli izturs pret neaizsargātu cilvēku, spēcīgu sitienu pa galvu saņēmus Ingūna, tad Krists. Viņš meties aizstāvēt savu brālu un mammu, bet viņam nācies stāties pretim kādiem pieciem jauniešiem. Rezultātā viņa galvā nu ir 6 šuves. Krists neslēp, ka joprojām nespēja izprast, kā var pacelt roku pret cilvēku ratiņkrēslā un sievieti, turklāt viņš pazins pārdarītājus, savus vienaučus. Arī šos puišu, viņi nāk pretī uz ielas un es viņiem vienmēr paspied roku. Mums nebija nekāds naids savā starpā nekāds tāds. Ingūna atzīst, ka uzbrukuma fiziskās seks joprojām jūt, bet visvairāk uztrauc par vecāko dēlu, kurš nu saraujas no viss sīkākā troksnīša un ir ļoti uztraucies un nervos. Psihologi esam sarunājis apstāstīt, ka tā dzīvē notiek. Tikai neredz iemeslu, kāpēc. Kāpēc neapstājās tad, kad redzēja, kad ir... Kad kaut kas tāds ir, ka kāds bezpalīdzīgs guļ pie zemes. Tie Romas tautības cilvēki bija bruņojušies. Ļoti smagi. Un es pat mājās skaļi runājos, lai nomierinātu sevi. Iztrakojos, lai tas domas pazūd. Tomēr cietus no brutālā uzbrukuma nebija tikai Kaņuku ģimene. Kuldīga slimnīca atzīst, ka saistībā ar šo incidentu naktī sniegt palīdzību kādiem 5 cietušajiem. Visiem pēc brūču apkopšanas ārstēšanās nebija jāturpina slimnīcā. Ķirurgam jāšojuš izbrauc, bija arī galvas traumas. Mediķiem bija darba pilnas rokas, diemžēl. Jāsaka, ka sabiedrība tomēr ir kļuvusi agresīvāk kriet. Policija atzīst, ka uzbrucējs gan konkrētajā naktī nav izdevies notvert, bet personas ir noskaidrotas un šobrīd notiek izmeklēšana. Esam uzsākuši administratīvās lietvedības, lai vērtētu konfliktu būtību, cēloņus, vai tā būs huligāniska rīcība, ar miesas bojājumu nodarīšanu vai tikai miesas bojājumu. Tātad to visu vērtēsim, skatīsimies. Policija aicina atsaukties šī notikuma acu liecinieks un arī cietušos vērsties ar iesniegumiem policijā. Ieva Benefelda, Lanspēršavits, Skrundas televīzija.